Liepājā un Dienvidkurzemes novadā augusta otrajā pusē notiek intensīvi latviešu valodas kursi skolēniem no Ukrainas un arī kopīga diennakts nometne bērniem no ukraiņu un latviešu ģimenēm. Mērķis pirms jaunā mācību gada sākuma pilnveidot latviešu valodas zināšanas tiem ukraiņu skolēniem, kuri mācīsies vietējās skolās. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Rīgā! 30 bērni no Ukrainas kara bēgļu ģimenēm jau otro dienu pašvaldības apmaksātos kursos Liepājā padziļināti apgūst latviešu valodu. Vēl 15 ukraiņu skolēni kopā ar tikpat lielu skaitu bērnu no latviešu ģimenēm šobrīd valodu apgūst nometnē Raiti Riti valodiņa. Vieglāk zinām angļu valodu, es nezinu vai. Bet es zinu 5 valodas. Es gribētu palikt šeit pēc iespējas ilgāk, jo man ļoti patīk skola, kurā es mācos, labāk nekā Ukrainā. Es mācos attālināt savā Ukraiņas skolā un vienlaikus arī klātienē šeit 8. Vidusskolā. Valodu pastiprināties vēlos apgūt, lai saprastu, ko man saka skolotāji un mani latviešu draugi, un varētu ar viņiem sarunāties. Šeit es mācos latviešu valodā un vienlaikus arī attālināti Ukraiņas skolā. Ukraiņu skolēnu latviešu valodas prasmes esot diezgan labas, atzīst kursu rīkotāji un pedagogi. Viņiem sokas neapšaubām labāk kā lielajiem, ja teiksim, bet es domāju, ka tā ir tāda, nu, tā ir šī dabīgā, nu, šī vecuma īpatnība, ja, ka mēs šajā vecumā ik viens jau visu apgūst tām ātrāk, es domāju, ka tas neatiecas uz valodu vienu. Un vispār prieks, ka šī jaunā paaudze, pat nezinot, cik viņš ilgi dzīvos, viņi neturpina mācīt, nē, viņi daži arī turpina mācīties Ukrainas skolās attālināt, bet tik un tā viņi paralēli iet latviešu skolās un mācās to valodu. Latviešu valodas apguves līmenis starp Liepājā patvērumu radušo ukraiņu ģimeņu bērniem pēdējā gada laikā esot krietni audzis. Tomēr ir arī skolēni, kuriem iespējams vienkārši nav svešvalodu apguves talanta. Viņi turpina mācību vielu apgūt tikai attālināti Ukrainas skolās un Liepājā uz skolu neiet. Varbūt arī ģimeniski tas kaut kur faktors nostrādā un šo valodu nespēja apgūt, vai tas varbūt psihoemocionālais faktors, kad nu, bērns vienkārši atsakās varbūt nu, padziļināti pievērst uzmanību latviešu valodai un tās apguvei. Bet katrā gadījumā es saku, tas ir tiešām ļoti mazs procents un mazu ir šādu gadījumu. Šobrīd Liepājā bērnu dārzus apmeklē 35 bērni no ukraiņu ģimenēm, bet skolās mācās 67, tai skaitā šogad būs 6 pirmklasnieki. Pagājušajā mācību gadā pamatskolu veiksmīgi pabeidza 3 izglītojumie no Ukrainas. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.